Re, viss ēters ir te! Labrīt! Ja salīdzinām ar vakardienu, tad šis rīts ir siltāks, bet arī mākoņaināks. Gaisa temperatūra visā valstī ir plus 5, plus 10 grādi, bet nedaudz vēsāks ir vietām valsts austrumos, kur gaisa temperatūra svārstās vēl tikai ap plus 2 grādiem, un tur arī aizvadītajā naktī ir bijusi salna. Un šorītā tad vietām austrumos jau arī nedaudz līst. Arī dienā mēs sagaidīsim lietu dienas pirmajā pusē valsts austrumos, bet sākot ar pēcpusdienu jau arī Kurzemē un Zemgalē līs un iespējams arī pērkona negais. Pērkona negais laikā var būt arī krasas vēja brāzmas un stiprāk arī līd, bet diena būs silta, jo gaiss iesils līdz plus 15, plus 20 grādiem, un vēsāks būs vien jūras, kā arī līča piekrastē, kur gaisa temperatūra svārstīsies tikai ap plus 10, plus 14 grādiem. Arī Rīgā, lai arī diena būs mākoņaināka, lietus ir gaidāms tikai dienas otrajā pusē, tomēr būs silts, jo gaiss iesils līdz pat plus 20 grādiem. Un uz vakarpusi jau kļūs arī nedaudz vēsāks, bet gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 15, plus 17 grādiem. Un galvaspilsētā šodien arī lēnāks vējš. Arī tālākās dienas būs lietainas un arī mākoņaināks, tomēr naktis nu jau siltākas, līdz ar to salnas nav gaidāmas. Gaisa temperatūra naktī uz piektdienu būs plus 5, plus 12 grādu, un naktī tai visā valstī līs, brīžiem lietus būs stipras un lietu var pavadīt arī pērkona negaiss. Savukārt dienā atkal ir gaidāms lietus un negaiss, tāpat arī krasas vēja brāzmas, un tās sasniegs 14 metrus sekundē, taču var būt arī spēcīgāks. Un dienā gaiss iesils līdz plus 10, plus 17 grādiem un vēsāks saglabāsies piekrastē. Savukārt sestdien nokrišņu būs nedaudz mazāk naktī, bet dienā atkal spēcīgāk līs un gaisa temperatūra naktī būs ap plus 6, plus 10 grādiem, bet dienā ap plus 10, plus 15 grādiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī svētdien laiks būs lielākoties mākoņains, tāpat atkal sagaidīsim lietu. Nakts vēl būs silta, bet dienā termometrs stabiņš jau arī nepārsniegs plus 15 grādu atzīmi. Bet jaunadēļ prognozes gan vēl ir mainīgas, tādēļ aicināšu tām sekot līdzi.